Aiziet līdz skolai, atnāk skolotājs, saka, Pēter, tev ir laiks kārtot centralizēto eksāmenu. Es saku, nē, tev ir laiks kārtot pēterilizēto eksāmenu. Izvelk pudeli, iedod viņam parubās. Apsveicu, esi nokārtojis pirmo daļu. Otrā daļa ir runāšana. Pastāsti nedaudz par sevi. Izcili, arī otro daļu esi nokārtojis veiksmīgi. Trešā daļa ir klausīšanās. Tev jāklausās, kā Ilze stāsta par savu super interesanto vakardienu. Vakar tā piedzēros, vispār aizgājām uz klubu, zina klubu, ja visus man skatījās, bet es taču nebija tik ļoti saposies, var ierodies, ka 13 tūkstoši vīrieši man izmaksāja dzēriens, un nozīmē, kas notiek pēc tam, es tos visus izdzēru, jē! Un tad es vēmu trolēmusā aizstāvēmu, pēc tam trolēmusā iedomājies, tas ir neticami liek teikt, ka tas bija 15 trolēmus. Apsveicu, esi nolicis eksāmenu. Lūdzu, tavs papīrs.